Santa Anča ar mani sazinājās, un gala beigās izlasīja arī scenāriju, kas man arī šķita interesants, un tieši instruktoru lomu, ko es atveidoju, man tiešām likās simpātiski un tāda interesanti, ko varētu pamēģināt. Jā, mums notiek daudz kas mistisks, ko mēs nespējam izskaidrot, un man šķiet, ka tas jau ir tāds dzinējspēks, kas mūs katru cilvēku dzen uz priekšu. Nu, pirmām kārtām tas, ka nākas kaut kādā veidā to savu bioloģisko pulksteni nedaudz pakaitināt un piespiest sevi būt nomodā un klātesošam. Man tā nesanāks. Man nesanāks šonedēļ diezgan daudz pagulēt. Man ir mēģinājumi paralēli arī dienā. Tā kā mēģināšu atrast katru īsāko brīdi, kad aizvērt acis un nedaudz atpūsties. Bet viss būs labi. Es ticu, ka tas izdosies un es spēšu atrast spēkus visai šai nedēļai. Kafija un citronu ūdens. Jā. Manuprāt, tā ir lieliska kombinācija vispār kino laukumā, un es esmu izmantojis diezgan daudz kafiju un citronu ūdens. Ar nakšņošanu viesnīcās? Esmu apmeties viesnīcās, bet es neteikšu, ka es būtu tāds ļoti liels viesnīcu apmeklētājs. Man lielākā viesnīca drīzāk ir kāds mans hamaks kaut kur mežā starp kokiem. Es ticu brīnumiem. Un gan jau mēs filmēšanas beigās katrs sapratīsim, kas ar mums ir noticis.